Tā, rīts. Rīts. Sestdien. Sestdien. 18. marts. Liepājas dzimšanas diena. Tā man ir, nu, tā kā tāds svēka, tāds visādi labīgi svēka nospiņā. Rīts, rīts, tā aizbrauc. Nu, skaisti, tas ir skaisti, tas tie tur mākunīši. Pat pitināšu tuvā. Pitināšu tuvā. Pārā pitināšu tuvā, ko? Vai? Tik tumšs nav. O tā viņš ir kaut kur. Bet bišķi vēl gaišā, bet nu es nevaru. Vai tas ne tik gaišs? O tā viņš ir. Tāds. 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 Saulēkts. Saulēkts. Rītausma, rītausma. Rītausma, jā. Oh, pastāstīšu tāds. Īsumā pastāstīšu. Par sapņiem. Tā. Es vispār biju uz... Un kopsumā es biju uz četrām mākslinieku izstādēm. Sapņiem biju uz izstādēm. Sapņiem biju uz izstādēm. Es biju uz Milleru, Andra Milleru un Bērziņu izstādi, kas būs Rēzeknē. Kas būs Rēzeknē. Rēzeknē būs, jā, nu, sasti, kādā aprīlē būs. Un viņš gatavojās jau pagājušajā gadu sarunāju. Atceros, ka viņš sarunāja. Es biju, sapņiem biju uz izstādi, jā. Pēc apgājis kaut kādu, tā kā... Atjaunot baznīcu, nu, iztījās, tā kā atjaunot baznīca, pareizi, tā kā atjaunot pareizi baznīcu, tā. Tur gāja iekšā, man gāds un gribēja man nozakt fotoaparātu, kas man bija sirds, nu, tādā, pie sirds kabatiņā, nu, tādā, nu, kas ir tādā kreklā kabatiņā. Es tā šķībā redzu, un citu redzu, ka tas ir Aigars Provus. Aigars Provus, jā. Es roku kā premzē, bet nav viņam tā. Viņš, jā, viņš pats vajadzis, ka viņš tur mēģināja, nu, viņi tādi muļķīgi gaiva. Viņš tieši sapnī tāpat tās rīkojās. Viņš sapnī rīkojās tāpat tās kā dzīvē. Labi ir. Izvēlēt kaut kāds, nu, kaut kāds foto aizstādīt, nu, var ir mākslinieks, ko darīs, mākslinieks, ir savu nišu, arī mākslinieks, ir izstādi, jā, bet tur bija kaut kāda partijas, tur tāda, nu, tā kā partijas, tāda izstādi, viņa, nu, tāda, iztījā, nu, tur bija liela tāda lampa, tā, kas ir žīdu, nu, tā kā sinagoga, bet tā nav sinagoga, bet kas ir sinagoga iztās, jā. Visādas zelta statujas kaut kādas vēl tur tajā vispasākumā, pēc kaut kādiem tur, kaut kādas, pat es uzreiz citie neiekšu, bet tā zelta tā, tad es domāju, ka tas ir tas liels kamīns ļoti kvalitīvs. Tās, ko liekas, ka, nu, kuri krāsas tāds, nu, ļoti, liekas. Bet atkāpos, un tā bija liela latē, un tāda eļas lampa, kas ir, kā viņas saucās, jā, tāda eļas lampa, un tad
nu, tā lēza, nu, zeme, tāda eļas lāpa, jā, tad. Tā ir tāda eļas lāpa, kas ir makās, ka tur paredzēts, nu, tur, nu, tur tāds, tur ir lieva, un tās picītē tur beg, nu, kaut kā tā. Viņa lielums ir, piemēram, viņa lielums tā eļas lāpa, bija lielums, bija, apmēram, 2 metri augstumā un kādi 4 metri milzīgi lampi, milzīgi lampi, jā, nu tā iekšā, labi, es to izstādi aizgāju, to pasties, nu tā, es jau tur nekavējos, tur tā, pasties iekšā, es galvenais darbs neredzēju, tas pie mākslinieka ir darbi, tas darbs neaplūkoju. Un cetā, pie kā cetā aizgāja, tas ir Indus kalns uzās visā, bet es nespēju, viņš tur mākslē vai fotografijas. Indulim kalnam ir arī māksla, viņš mākslu, beidz mākslu, jā. Bet viņš, neesmu vēlējis, ka viņš nodarbūtos ar kaut kādu mākslu. Varbūt viņš sāk nodarbūties. O, ziniet, viņš mans radinieks. Liepājas galvenais arhitekts. Nu, galvenais arhitekts bija labu laiku. Ļoti labu laiku, jā. Viņa aizgāja, viņš kaut kādā, nu, tur... Kalniņa bija, kur sniegoka bija lejā. Viņš bija augstāk par to sniegoku. Nē, saptīja, nu, tas saptīja bija, es kad stāstu. Tad es pat, es saku, viņš, kur, es saku, es apstījos, ka tur tās citās izstādes, jā. Un pa, nevarēja atcerēt pa prūsu, ka pie prūsu, pie prūsu, vajag ar prūsu, pie jāgribi. Labi, neprecizēja. Labi, saptīja neprecizēja. Bet jā, bija pie 4 māksliniekiem biju uz izstādē. Nu, Andri Berziņu un Andri Billeram un Berziņam bija kopā viņam bija izstādē. Tas bija, bet viņi 2 mākslinieki, jā. Nu, tāds duets. Tas bija tāds, jā. Nu, tāds. Tāds iespaidi iekšā, jā. Nu, protams, krāsains. Man es te, es te biju, te bija tāds mākslinieku paruns, tur bija, tur bija, kad Man sapņi krāsai, bet tur bērnībā es sapņoju melnbaltu sapņus. Man bija visi sapņi melnbalti. Bet es izstāstīšu reiz. Kad es sāku sapņot krāsai sapņus. Nu, bija melnbalts sapņi, melnbaltais telzors, mājās. Un es ļoti gribēju krāsu no telzora. Nu, bija sīka, nu, bet man bija gadi 10 vai 9, jā, varbūt jau vairāk. Nu, tad bija, nu, vismaz kaut kāds gads. 87. Gads varētu būt, jā. 10 gadi, viņam bija, jā. 10 gadi, un tad man parādījās pirmie krāsai sapņi, cik bija tik priecīgs bija. Es biju priecīgs pirmie krāsai sapņi, jā. Bērnībā es vēl ļoti daudz kritu, nu, tad viss tātad bezdabiņos, jā, cipi, jā. Tad es iemācījos lidot sapņus. Arī kaut kādus 10-12 gados iemācījos lidot. Bet es vajag lidot tikai pa to rajonu, pa kur es staigāju. Ot, es kaut kādu rajonu staigāju. Nu, karos staigāju apkārt, jā. Pa to es arī lidotu. Tāpēc man bija mēķis pa dienu visvairāk apstaigāt apkārt, jā.
lai varētu pat sapņot par to vietu palidot. Ja domājaties, mēģis vienkārši pablaudīties apkārt, lai varētu, jo es nevarēju aizlidot tur, kur es nebija aizgājis kājā, vai kur es nebija pablandījies, tur es nevarēju palidot par sapņu. Tāpēc sapkārt blandījos, lai varētu par sapņiem par turiet palidot. Brīd, tas ir vispār, es pat tā padomāju, brīd, tas ir vispār kaut kādu. Nu, saistīt, es tagad to tagad, nu, savā, nu, cīnījumā vecumā tikai to apzinājos, ka kāpēc es tā blandījos apkārt, bet lai varētu par sapņiem palidot. Brīd, es nu, tas bija tur reziduatīvi, jā, likšu. Bet ziniet, sakarā tiem krāsniem sapņiem. Bija minīts tāds ČP. Man bija melnbatis televizors, es pienāk mājās, jā. Likās grib tos laikam. Varbūt, es tagad neatceros, tas bija pirms man krāsnēs sapņas sakradīties vai pēc. Vai jāsakās, man kāds, ka pirms. Man bija vēl televizors, es apsidos tam līdzīgi, ka iekšā. Un es izkrāsoju krāsu no televizoru. Vai krāsu no televizoru? Nē, es izkrāsoju mamma televizoru krāsu. Es ņēroti krāsēt. Es tā nobijos. Es riktīgi nobijos. Iedomājies, ka savu to mamma televizoru ieraudz krāsu. Iedomājies, ka smadzenes izkrāsoju. Ir tāds efekts, ka var smadzenes mamma tās bildes izkrāsot. Ir tāds efekts. Varbūt tur eksperimentēt ar tādām pašām bildēm. Jā, varbūt ar tādām video eksperimentēt. Varbūt, jo pat ir laikos daudz ko eksperimentēt, jo es vienībā kruvus dzirdēju mūziku galā, visādi fišks dzirdēju, jā. Varbūt kaut ko eksperimentēt, es vienkārši biju eksperimentu līdzinieks, jā. Varbūt, jā. Man kāds tas bija tas vēl krāsnes sapnis redzēt. Es pēc tam padomāju, pēc tā, kad, nu, tagad tā padomāju, nu, kad es te ar dzēnīci vienu papļāpāju, jā, ka viņu mēlbāt sapņu, viņu, nu, ar cieniem vecam. Es padomāju, ka es tos sapņus krāsoju, sapņu, es viņus izkrāsoju, iedomājieties. Jo, es pēc tam to sinagogu redzēju, nu, tas viņš bija tās tā, Latvien bija uztaisīt, nu, tā, nu, kas iekšā, nu, vienkārši, ka viņi bija uzasīt, nu, tāda smoka pulēka, tāda, tā kā šamot, nu, šamot, ne, tas travertīns, tas ir tāds, kur iekšā ir šitie, kas taucās, tas ir travertīns, tas ir smilkšakmens, ne, bet, nu, vīt, ne, tā kā smilkšakmens, jā, kurā iekšā ir glimbiža vārts, un tad viņš ir cietāks, cits, viņš ir diezgan, viņš ir smilkās cietāks, citāks par marmori, jā, viņš pulējās šitās, nu tā, nu, travertīni uztaisīts, jā, šitās grib tagad no zelta, jā, tā. Bet tur arī bija zelts, kur viņš redzēja, ka viņš zelta, jā, redzēja tos rotēms, redzēja tās sienas, kādā tunītī, tā, kāds tunīts, jā, grīda kādā tunīm, nu, viņš vēl cilvēt, tur redz tās, nu, tagad, kas bija, iekšā, tu uzkāp kalnu, tu redz, ka apkārtni, tad, es pat tur bija tāda tukš, tāds, tā kā, tā kā pustukstēs, nu tāds maz, nebija neko, bija diezgan tāds apdzīvots, tā kā, ikā varbūt, ka ir kaut kāda, iztēc tikai kaut kādā siltās zemēs, tad viss to notiek, jā. Notiek, tas siltās zemēs, nu, tu arī to iespēju apkārt, iekšā, bet, nu, par to, kad, Es biju kafiju uztaisīt. Tā, man ūdens te ir. Vai maz. Kaut priekšs, kā? Kaut drūzīts. Nu, drūzīts visu pazūt. Bija es nevienu krūzīti jau atrast. A, kur es visu krūzītis? Viena labi mazā irā. Labprāt gadījā uzliet šūdien. Ieslēgšu. Tās pārdoms, jā. Nē, nekaisi saulēgts. Jeps, saulē jau aiziet lēgt.
Jāpastāst. Es pie tā. Saulēts. Jā, saulēts. Baigi tā. Es pat viņu neredzu. Nu, jūs redzējāt. Es nepamāju, es tirādu, cik viņa ir. Viņa ir ļoti, ļoti iespiestas. Tas slīp tā. Tā. Objektīvi drīz es nevarēšu to virtuvē filmēt varāk. Jā, pēc tās viņš tur pat labi redzētu. Viņš tas varētu. Jā, būs jāpārvācās uz istabu. Man īsti būs jāpārvācās no istabas, jāsaka filmēt. No istabas būs cits rakurs jāņem. Jā, jo virtuvē es cilvārs nevaru, jo man ir logi pavērst pa... Tas man stūrs ir, man mājas stūrs ir uz austrumiem, tieši stūrs, un tad ir pa ziemes, pa virtuves logu, pa vasaras, pa, nu tā, te tas ir, tieši, tas var teikt, ka sāli gandrīz austrumos, varbūt pēc mēneša būs tieši austrumos. Tieši, nu, tagad vēl nav, tagad bišķi vēl ir uz dīvidiem, bišķi, nu, dīvidi austrumiem, jā, bišķi, uz dīvidi, tad uz austrumas, nezinu, cik grādi. Nu, vispār vēl ir kaut kāds, nezinu, cik mēnesis, platums ir kaut kāds sāls, platums ir pusgrāds, tad, cik tu sāls vajag, nu, kāds 10 sāls vajag, kas ir 5 grādi, vai? Tā. Jā, cita, četri bāni, tas ir baigi īpratnē. Nē, nevienu, nu, tur, protams, ka bija tā, kur bija tas, jā, tas, kur tas bija tas, nu, man tās sidigoga, tā bija atjaunota vecā baznīca, o, tā vecā baznīca, bet viņa tā atjaunoša bija tāda, zin, tāda restaurācija bija tāda apšaupām, o, tāda apšaupām, jā, zināk, labi, ir. Tas bija tās valsts projekts, jā. Valsts taisa sinagogas, jā. Jā. Viņš kaut tāds... Tā kā prūsas tajā valstī, kur pa valsts īstādi ir pirās. Nē, man arī nav prieks. Man bija nav bija prieks viņu redzēt, īstībā. Par pat sapniem. Man tur es pieņemu ar pazīstam cilvēks, satiks ar viņu prieks, nu, vienmēr ir prieks, jā. Bet tur tā, dzīvē prieks, es saku jūs sažri, jā. Pat tā, viņš tā, ļoti taisni, jā. Nu, kā es pazūdīju? Gruzi, tur būtu, es tur neesmu. Jā, nē. Ir tiešām. Pareiz padomā. Es man biju kruži, kas tā ir vāns tabā. Tā ir. Atrādi. Vakar baigies augstums bija. Bijam. Lipājā ir. Šitās svētkiem ir. Šodien ir tramvajs pa brīvu. Šodien Liepājā ir tramvajs pa brīvu. 18. martā. 18. martā ir tramvajs pa brīvu. Tramvajs pa brīvu. Vajadzētu pabraukt pa tramvajs. Vismaz vienu pīte pabraukt. Un tā. Jā. Tas, ka, nu, sapņu, tas, ka prūsim izstādi, man ažreiz nepieliec. Es vienkārši pēc tam, ka viņš pat tur pateica, jā, tā es viņu apsveicu. Nu tā, tā vēl, es citu viņu vēl no apsveicu. Bet viņš arī tā, sapratīju. Viņš arī. Nē, nu viņam var darēt, es neesmu bijis nevienu izstādi prūšu. Viņš fotografēja ļoti ilgi, jo, cik es atceros, jau 30 gadus fotografēja. Nē, bet, nu, kaut kāds 25 stočiņi.
Nu, viena izstāde viņam nav, arī nav. Tad šo ir fotografē. Nē, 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 es redzēšu. Jāsprost viņam. Es sapišu. Es pa jāsprost būs viņam, jā. Ja es satikšu kaut kad. Indulas kalnus arī es neesmu nevien izstādi bijis Indulas kalnam. Jā, nu esmu bijis. Nu, nezinu, es vispār jau. Bet pat Indulas kalns, bet viņš nefotografē. Un ne, kaut ko. Viņam kaut kāda piestāvēt kādu grafiku viņam piestāvēt. Nu, viņš varētu kādu grafiku, nu, kaut kādu grafisku darbu, nu, tā viņam piestāvēt, jā. Jā, jā. Un Bēziņš arī arhitekts, ja Bēziņš arī arhitekts. Viņš taisa tāds smuks pasaļu darbiņas taisa, realistisks taisa, jā. Millers, jā, klasiskos darbs taisa. Nu, tā. Nu, Prūsu, nu, viņš visādas, nu, valsts svētku fotogrāfus, o te, varētu teikt, jā. Varbūt, varbūt, nu, cilvēku, varbūt, iekšā. Ziniet, nu, svētku, iekšā, nu, nu, Gailis Metiņš, viņš nefotografē. Nu, noprofilējies, jā. Nu, jā. To viņš, nu, tā. Nē, tā. Jā, es tikai domāju, kas tu varētu būt, kas tu varētu būt. Varbūt, es nezinu, ko viņš. Es uz tām, es uz mākslu sapnī nepievērstu uzmanību pilnīgi. Nē, kaut kā, nu, viņas ir tādā, ziniet, ir tāds, bildīt bez asumu, jā, apmēram, noskaņa, noskaņa tikai. Pasties, ir noskaņa, bet tu neredzi motīvu. Jāpacēkāju. Lai bīzums ir rauk. Jā, nu man vietas būs jāvācās ārā. Nu, jāvācās, nu tā. Jā. Labi, jāpēc, cik silts varā. Šitā nekā. Vakar, neaizgabu, ir Liepājā. Plus 3 grādi. Vakar bija no rīta mīnus 4 grādi. Nu, var teikt, plus 4. Nu, plus 3, labi. 7 grādi atšķirība, no, 7 grādi. Vispār temperatūra staigā, diezgan daudz, 7 grādi, tas tā. 7 ir 10 grādi. Kas staigā, dienas, tas vispār ir daudz.
Putni te lido viss. Arī zirbuļi. Tad silts ir. Zirbuļi lido, ka silts. Vat tā. Viss ir skaisti. Nu, tas sāli ir, var teikt, uzlakus. Pulkstenis tieši 7. Varbūt jau. Man ir mehāniskais pulkstenis te virtuvē. Viņš jau steidzās vai iet pa lēni. Ļoti pateikt. Jāpārbaud. Tāpēc man te, ko es saku, pulkstenis var atšķirties no realitātes. Vat tāds fiški, jā, tad bija tāds. Īpaši man, nu, kā sapņu, nebija jāsasprings, ko es sapņoju. Nu, nebija jāsasprings, jā. Īstenībā, nebija, nu, tā, vajag jāatcerās, tu nedzīk. Nu, kā es varu aizmirst, ka es prūsi pa muties ir tā koka. Nu, es tā stipri, es nekās, astīts nekās nebija, nekas nebija. Sapnīt zagls, kas nafīk manu fotoprātu sapnīt. Nu, fotoprātu stādās, fotoprātu stāvēja, nu, tieši tas ir tāds zieptrauks, nu, tāds Sony, tāds aparāts, varbūt tas bija. Vienāk, kaut kāds fotoprāts. Un nenosakās firmas, jā. Augšajā kabatiņā, ko es izvelku fotografē, bišķi labāks bildes būtu nekā, nu, nosacīt nekā no fotoprātu. Bet tā. Varbūt pat tas stiķīts tur ārā karājās, ka varēja redzēt. Vai te foto bija redzēt? Jā, ja tas tāds prūšs, tad viņš ir tāds piegavinies. Tas ir viņš. Tas tāds. Nē, es. Nē. Viņš tā. Bet man ir pat pārāk, es tā brādu, es sītu, un tas kulaks tā, bija atrāk, bet pēc cindētas, tā, bija, labi, ir, okei, es tā, neatpazīdu uzreiz, bet nepat pēc dubļiem, zēt. Tāds, bet tas tāds mīklīk, pēc tam pastāgājam kopā par to visu pasauli. Nā, jā, nu, to es nevarēju, nu, es tikai bija tāds moments, ko es sapnīju, ko es nevarēju. Ko es pieceļoties uzreiz atcerējos, tā, man nebija jāsasprindzinās ar to atmiņu, ja kaut kāds notikums, notiek sapnī, tad būtisks, jā, tad tu atceries uzreiz sapni. Ja nekas būtisks nenotik, tad, nu, tāds visāds sīkums, tam līdzīgi, nu, piemēram, sīki darbi, tad var arī aizmirst, ko darīt pa sapņiem, vienkārši tur nav nekas tāds būtisks nenotik, jā, būtisks neiekšā, tā, jā. Jā, izstādes. Vispār četri mākslinieki izstādes. Četri dažādi mākslinieki izstādes. Divas mākslinieks, es zinu, ko viņi Dairadu zinu, jā. Divi mākslinieki, nu, Dairadu es nezinu. Tad, nu, izpaudīsies, tagad cilvēkiem izpaudīsies kaut kāda radošā darbība, kas nav, kas īpaši nav spīdējuši kaut kādās izstādes, sāks kaut ko darīt. Tā. Tad, dubultus ir mākslinieks skaits. Osiec, ne, dubultus ir mākslinieks skaits. Iedomājies dubultus. Ko es uzskatu par māksliniekiem? Nu, ko es uzskatu par māksliniekiem? Māksliniekiem. Viņi arī ir mākslinieki. Sabiedrībā viņas neatpazīt. Tā. Jā, skaisti. Tā bišķi pat, kas tās kamer. Ir tāds debesis tāds. Jā, tāds debesis. Tā te viss ir siena. Kai lido. O tā. Jā. Tā vakar apludināja kaimiņieni,
nu es tagad, nu kad mēnesi vai kā, es griežu, man pilo boilerīts pilu mazaņais, jā. Ir, nevaram, kas ir cilvēks, man viss remontē, neremontē mēnesi, es griežu krānu, vakarā aizgriezu, nu to pienakšu krānu, aizmušu aizgriezu ciet. Un viņš tur tā ļoti nolikt apakšā, ja kaut kas, nu pilu, jā, jā. Man jau pipilē pilu, pilē pār, un vakarā jau, jā, un tās pilējumi nāk, pilēju lejā. Šeit mums ir te mājā, ko es tā stāvu iekšā, ir koka karkas. Es vienreiz te izlējis, man izlīs paņas ūdens, nu, tur blakām, kas dzīvē, blakām dzīvē, tā izlējā. Un viņš nolīd līdz pirmam stāvam tas paņas. Viņš tecē, viņš ūdens tecē, vienkārši, ja tāpēc ūdens tecē. Nu, tas ir ūdens ļoti, nu, nekur nesaucās, jo tur visādi, tur te tās iekšā tās koka, iekšā te ir tās koka koncepcijas, un ūdens ļoti viegli tek, visā, pēcā šķirpā viņš viss notek, tas ūdens, jā. Un tāda fiška. Un tā. Kaimiņi redzēja vēl kādu izstāstu lejā, kaimiņi. Varbūt manā vecumā, pa maniem vecāka, mani vēl vecāka piešķi sievieti. Ko ne, tagad nevar saprast dažreiz. Liekas, ka vecāka pēc izdodēt manu vecu. Vispār jāuztais kaut kādu, es tikai kaut kādu tīrīšanu es sākušu. Es gribu šodien boileri varbūt pilikt. Varbūt šodien. Nu, ne, vajadzētu. Zigmārs zvanīja, viņam ir rozete sadegus. Rozete būs jāstais viņam. Nu, rozete, tas pie viņam, pie plītas rozete, vienkārši sadeg no pārslodas. Es ģiem, aizdies. Jā. Vakar gāju, nu, darbu gāju piekdienā, bija visādas instalācijas sataisītas pilsētā, pilsētā ļoti izrakt, viss ceļ, visur tur, nu, visur tā, kustība, mašīna kustība apgrūtināt, sabiedriskais transports šodien pa brīvu, to es jau teicu, jā, jā, šodien, vakar, bija pie tramvaja tilta kuģītes, nu, svaigs zivs, nu, piebrauc pārdev. Mēnts sen bija maziņās 4 eiro, lielās 7 eiro, divreiz darāk, nu, tad viņi bija jau izcidāts, bija aknas un šitās, un ikri atsīši pārdevās. Jā. Vēl kaut kāds zivs grib. Tāds, tā. Jā, man tā dūma. Es vienlaik, man lai pielikt boileri, un te viens skaps jāizkrāmē. Vajadzētu skapu izkrāmēt, iznest. Vajadzētu ledus skapu, kas man nestrādā, iznest. Un daudz darbi izdara jēdās. Iekšā, jo man, es boileri nekad neizstēlē. Man vietas, man mazņēt, man lejās tālī lais. Es nevar nekādīgi iebakstīt iekšā. Tā kā. Tāpēc es te mēnesi jau vēlku to garumā, jo viņi daudz kas jāizdara, lai varētu kaut ko, ar ko tur remontēt. Jo es varu noslēgt varu, bet es bez silta ūdens paliek.
Dušā nevar iet, jā. Man ir bēlīt, bet nu labi ir. Būtu vienkārši jūs sataisīt, es nezinu, vai būtu es. Grūti pateikt. Vienā sakot, būs jāatbrauc uz darbu ar riteni šodien. Gribēju ar riteni iepaņem instrumentu. Kaut kādi cīnējiem. Jāmēģina. Tā, kas mums ir taisnēs kaut kādās. Kaut kāds skrūgriežu. Cik man te minūtes ir augstās? 35. Paziet, sāla uzlakos un jo, pazud. Aiz makuniši. Sāla jau uzlakos. Es pirmosos. Tagad domāju, ka tagad rītos, bet sāla jau ir augst. Liktos, ka tā ir rītos, bet tā tas nav. Šitos nepagriezīšu. Tā. Nē, tas neiet. Tā. Jāpadomā. Būt tā. 36 minūtes, šāks, no 37 būs. Daudz. Jā, man jā. Vispār ļoti ret, kad es, es redzēju mākslinieks, bet tā ļoti ret, kad ir kaut kāds, jau uz izstādi. Es dzīvē ret, kad es uz izstādi. Kur nu vēl? Sapņos. Nu, labi, es sapņos pagodināju. Tātad ezoteriskā pasaulē, es tā izstādes notiek, jā. Izstādes jau notiek. Cilvēki gatavojās izstādē. Tas, ka es redzu sapņos, ka iekšās, tad cilvēki vienkārši gatavojās izstādē. Tas tur nozīmē. Es balīdzu arī tā šitam pētim taukulim palīdz arī izstādē. Tur sagatavoties kartoniņus, sagatavoju lielos kartons. Postamentiņus sataisīju, tur arī viņš jūrmalā izstādē taisīs. Lielā telpa, arī, jā, diezgan daudz tur un tā. Viņš pats mašīnu vedīs tos darbus visus, pats vedīs. Tā. Tā. Ok. Jā, tā fiška. Man te putni lido, paši logi te vienkārši. Man šajā augstumā, kur man te dažreiz patās, man te jumts te patās ir. Jumts nosiežās. Kājas parasti. Parasti kājas. Balož bieži un kājas, jā. Vienādās attiecībās, jā. Ūbeli teika, kaut kur sēž. Tas tā ir tāda, tas ir meža balodas, tas ir no meža balodas tas. Viņam, kājām tagad ir tas pārošanās laiks īstenībā. Viņi tagad taisīs sīkos tā, ligzdos uz jumtiem. Tev katru jumtu var teikt būt
Tā. Tāda fiška. Nē, vispār ļoti labi. Izstāsts debesis skaisti. Viss izstāsts iekšā. Izstāsts, ka saule būtu baigi augsts, ja pacēlusies. Tur nu, tāda bija kā gaiša. Tā nav patīk, bet aparātā, fotoaparātā, futējā telefonā, filmēšanas režīmā izstāsts, ka tur saule augsts. Bet, ja tā pasās reāli, tad tā neliekās. Tā ir bijis gaišāk, jā. Bet fotoaparātā, izstāsts. Nu tā, palicinošāk, jā. Jā, nu tad tā Liepājas svētku ieskaņā es vienkārši šo pabeidzu, šo ievadu. Domrīts, šis bija domrīts, normāls domrīts.